Esiet sveicināti floorbola draugi no Cēsīm, kura tu daļa sāksies Elvi floorbola līgas spēle vīriešiem un savā starpā tiksies vietējais Cēsu, Lekrings un Stalbes komanda Pārgauja. Starpzuma periodā atkal Olafs ir atgriezies Stalbes vienībā. Bīstam epizodu un Laurim Zaicevam neizdodas gūt vārtus. Zaicevs ir gūs vārtus pēdējās četrās spēlēs. Mājas spēles ir apmeklētākās šajā sezonā līdz šim. Vienīgais ir klubs, kas uz savām mājas spēlēm ir spējis pulcēt vidēji vairāk kā 300 skatītājus. Un Cēsu Lekriņš šajā radītājā ieņem otro vietu, ko punktu guvēju Stalbes Pārgaujas komandā. Balodas meta garām vārtiem. Rūbeni un floorbola klubu Valmiera. Mums šeit ir bijušā Cēsu rajona derbijs un vēl lielvārdu Fatpipe uzņems Ķekavu. Bet šeit Bulmeisters. Bulmeisters trāpa ar nūju pa ķiveri zvejniekam. Pats arī pēc tam atvainojās, bet no epizodu lieliska. Zvejnieks vēl vienreiz nospēlēja lieliski. Pūriņa metienu bloķē Rīsmanis. Rīsmanis un Toms Rīsmanis gūst vārtus, panākot 1-0 brīdī, kad nospēlēts 18 minūtes un 5 sekundes. Pirmos vārtus šajā sezonā gūst Toms Rīsmanis, individuāli nospēlēja Toms. Rajeckis, tagad gan Rajeckis zaudē bumiņa, Brāmovs Zaicevs. Piespēlu vārtu priekšā nesanāk metiens Lisauskim, bet Aleksandrs Brāmovs ir pirmais pie bumbiņas un dubulto Lekringa pārsvaru. Ļoti veiksmīga trešdaļas izskaņa padodas Cēsu Lekringam. Valmierā Eiro floorball kapa turnīrs, kurā startēs arī četras komandas no Latvijas, bet par to nākamu nedēļu tādus vārtus gūst Artis Savins. Burtiski iestāda viņš bumbiņu zem vārtu pārlikņa un panāk jau 3-0. Abi ir pa 2 minūtēm atsēdējuši uz noredzu spēlētājs soliņu šajā mačā. Rops, labi šoreiz Rops atrod Pūriņu un laba izspēle. Un Olafs Zvīnis liek uzgavilēt, nu var teikt, vismaz pusē no sanākušajiem līdzutējiem. Lielisks metiens padodas Olafam Zvīnim. Rajeckis maina mālu Miezītis, tomēr neizšķirs par metienu Kristians. Balots labi piespēle un noteikuma pārkāpums. Pretā Lauri Ābola noteikumus pārkāpja Emīls Dzalps. Zulburgi ir aizbraukuši 14 spēlētāju sastāvā, bet šeit Pārgauja zibenīgi realizē skaitlisko vairākumu. Uz tablo rāka ir bijusi nepieciešama tikai viena sekunda. Ārā Mārtiņš Zicmanis metiens rikošets un dabūcēja sniegt prom bumiņu no saviem vārtiem. Trekšs metiens atcitos zvejnieks un vēl viens jaunietis Roberts Sande ir pirmais pie atcistās bumbiņas un panāk viņš atkal plus 2. Un vēl viens brīdzums pretzurkums un ir vēl viena vārta aizturētā soda laikā. Savus vārtus gūst arī Lauris Zaicevs. Piekto spēle pēc kārtas. Zaicevs met precīzi. Kaut centīsies glābt, kas glābjams. Viņa spēlē sešatā pret četriem cēsniekiem un gūst ātrus vārtus. 13 sekundes ir nepieciešamas, lai Pārgauja gūtu vārtus. Panākot 3-5. Paspēja nomainīties viss Cēsu komandas piecinieks. Pārgauja savējos uz maiņu nesūtā. Rajeckis būs liels piespēle Balodim un Oskars Balodis gūst vārtus precīzi 1 minūte līdz pamatlaika beigām. Un rezultāta starpība tiek sadaldēta līdz 4-5. Kārtējā interesantā spēle starp šīm divām komandām. Lai kā tā arī beigtos, Ābola metienu atvēra Normunds Krūmiņš. Un Lisausis pret tukšiem vārtiem aizmet garām un joprojām negūst savus pirmos vārtus Lekrīngas sastāvā. Tas Rajeckis un nesanāk metiens Olafam Zvīnim. Bumbiņa uzlido ļoti augstu gaisā. 2 sekundes bumbiņa Lekrīngam. Pašlaik
grūti atrast variantus, kā ielaist, bet atceramies pagājušā gada izšķirošo 7. Spēli, kad arī dramatiski kļūdījās Cēsnieki. Šoreiz viņi kļūdu tādu nepieļauj un izcīna otro uzvaru sezonā dramatiskā mačā ar rezultātu 5-4.